Stundā studijā esam aicinājuši Pēteru Salkazanu, Latvijas pasažieru pārvadātāju asociācijas prezidentu. Labrīt! Labrīt! No 2012. Gads aizsācies kā ar pasažieru pārvadātājiem. Nu, vai tad šimī gadā vēl kādu arī kaut kur vedīs? Es domāju, ka vedīs, jo pagājušais gads ir noslēdzies ar pasažieru skaita pieaugumu. Tas ir pirmais pēckrīzes gads, kur pasažieru skaits ir pieaudzis. Tai pašā laikā budžets ir samazināts šim gadam. Pa 5 miljonu latu un ir vesels pasākumu komplekss, ko valdība sarunās ar pašvaldības savienību ir vienojusies, ka šis pasākumu komplekss tiks ieviests šogad. Tas ir gan biļešu cenu celšana apmēram pa 5 līdz 7% nelegālo pārvadātāju apkarošana, tas ir arī izmaiņas drošības tīkla stratēģijā, tas ir izmaiņas autostu. Varbūt tad sāksim tā par tiem pašiem punktiem. Nu, tas galvenā tā sāpa varētu būt, es tā saprotu, ir tās izdevīgās līnijas, kur vienmēr būs pasažieri, un tad ir kaut kādas līnijas, kur nu, ir mazāk šie pasažieri, un līdz ar to šīs līnijas tiek dotētas no valsts. Bieži vien izsaka tādas pārmetumas, ka arī pārvadātāji nav ieinteresēti zaudēt šīs dotētās līnijas, un līdz ar to varētu būt kādas izmaiņas. Tad kaut kādi punkti, kur nebrauks šogad laikam. Samazināsies šie autobusi? Jāsaka, pa maršrutu līniju kaut kādu vai reisu slēgšanu šajās vienošanās ar ministru kabinetu nav neviena vārda. Tai pašā laikā zinām, kad vesela rinda pasūtītāji domā, ko darīt ar taiskaitā arī ar reisu slēgšanu. Bet, ja runa iet par rentabliem, nerentabliem reisiem, te nevar būt runa par maršrutiem, bet jārunāja par reisiem, jo kopumā no visiem reisiem, ko izpildam Latvijā, apmēram 10% ir rentabli reisi, bet maršrutu nav neviena. Tas nozīmē, ka pieņemsim, ja no rīta autobus dodas uz laukiem, 6:00 no rīta viņš brauc uz turieni tukšs atpakaļ, 7:00 vai 8:00 uz pilsētu viņš atved cilvēkus. Tai pašā laikā vakarā viņš aizbrauc uz laukiem, aizved cilvēkus, viņš varbūt ir pilns, bet atpakaļ no laukiem kaut kur 9:00 vakarā viņš nāk tukšs. Sakiet, bet nav tāds sabalansējums tomēr valstī jāvēl tādam, ka mēs nevaram rēķināt tikai tur, kur būs šī te peļņa. Nu, zināmā mērā cilvēkiem, kur dzīvo laukos, lai nokļūtu darbā, nu, ir nepieciešama kaut kāda pārvadājuma, ir nepieciešams transports, kas viņu aizvest līdz tai darbvietai, jo ja tāda nav, tad arī šī ekonomiskā aktivitāte nebūs. Tad valstī arī ir jāpiedalās šajā pārvadājumā. Nu, jāsaka, kad iestājoties Eiropas Savienībā, mēs pārņēmām Eiropas Savienības regulu un šie pārvadājumi ir regulēti visā Eiropas Savienībā un dotēti. Tādējādi vienīgā valsts, laikam Albānija, kurā dotācija nav, bet jāsaka, ka šis ir sociāls un ekonomisks rakstura pasākums, ko valsts dotē ar mērķi, lai cilvēkiem būtu piekļuvi darba tirgumu, piekļuvi skolām, bērniem un studentiem, mācību iestādēm, piekļuvi mediju iestādēm. Un šī piekļuve pēc iespējas lētāk, it sevišķi šajās krīzes laikā, mēs redzējām, ka cilvēki tomēr neizmantoja savu privāto transportu, bet izmantoja sabiedrisko transportu, jo tas nenoliedzami ir daudzreiz lētāk. Tad šī gadā šajā jomā mēs gaidām samazinājumus, ja ne? Šī gadā mēs varētu gaidīt biļešu cenu celšanos pa 5-7%, kā bija vienošanās. Šī gadā varētu būt runa par to, ka ir vēl vesela rinda pasākuma, tai skaitā ļoti minimāli reisu skaita samazināšana. Ļoti, ļoti minimāli, jo tas iepriekšējais samazinājums, kas sākās no 2009. Gada janvāra, viņš pašlaik ir jāaptur, jo ir parādījusies tendence pasažieru skaita pieaugums. Tādējādi cilvēki vēlas braukt, viņiem ir parādījušās darba vietas. Dārgāks benzīns jau izdevīgāk braukt ir ar sabiedrisko transportu. Un degvielas cenas ir cēlušās salīdzinot 10. Gadu ar 9. 11. Gadu ar 10. Gadu pa 19%. Situācija varētu uzlabot droši vien nelegālo pasažieru pārvadājumu apkarošanu. Cik būtiski tas ietekmē jūsu uzņēmēju darbību un legālos pārvadājumus un no kāpēc līdz šim brīdim ar to nav tikuši galā? Nelegālie pārvadājumi Latvijā ir aizņem apmēram 5 miljonu latu, legālie pārvadājumi gadā aizņem 200 miljonu latu. It kā neliela daļa, bet taču arī šie... Nu, 5 miljoni, manuprāt, ir tāda diezgan iespaidīga summa. Arī šie 5 miljoni latu ir ielikt iekšā pasākuma plānā,
kādā veidā konsolidēt budžetu, tādējādi palielinot, apkarojot nelegālos pārvadājumus, budžetā papildus, pārvadājumu ieņēmu daļā papildus varētu būt apmēram 1,5 miljonu latu, tādējādi dotācijas nav vajadzīgas vai tik lielas. Ar apkarošanu mums iet ļoti slikti, jo vairāk kārt ministru kabinets ir iesniedzis Saeimā grozījumus autopārvadājumu likumā ar mērķi apkarot nelegālos pārvadātājus. Šie likuma grozījumi iet nu, Sagat, nu, šobrīd kāds ir mehānisms, kā tiek sodīti šie nelegālie, jeb aizturēt, es nezinu, ir kaut kādi posteņu uz ceļa, kas... Prevencijas pārvalde, ekonomikas policija, valsts ieņēmuma dienesti, tie instrumenti, ar kuriem tiek apkarota šī nelegālā uzņēmēja darbība, bet jāsaka, ka lielākā problēma viņiem ir juridiskā likumdošanas bāze, kas pašlaik būtu jāsakārto, pa kuru mēs jau vairāk kārt esam runājuši, un valdība šos grozījumus ir iesniegusi Saeimā, bet viņu virzība pašlaik ir mazliet piebremzēta. Kāds ir iemesls, kāpēc bremzē ir apzināti, ir kaut kāds labums, redziet, kādam atlaks labums no tiem pārvadātājiem, no tiem 5 miljoniem? Redziet, ir tā, ka deputāta nostāja bieži vien ir tāda, kad ir jāizstāv mazais uzņēmējs, kas darbojas šajā nosacīt nelegālajā tirgu, un netiek, bet tai pašā laikā valsts es neievēro. Jūs minējāt nosacīt nelegālajā. Kā var būt nosacīt? Ir vai nu nelegāls vai legāls? Viņi izmanto licenzi neregulāriem pasažieru pārvadājumiem. Šī licenze dod iespēju strādāt legāli tirgu, taču nedod iespēju strādāt paralēli regulāriem pasažieru pārvadājumiem. Tādējādi valsts pēc būtības valsts bezdarbības rezultātā šī gadījumā veidojas situācija, ka netiek pildīta Eiropas Savienības regula par pārvadājumiem, kur pārvadātāji, kas piedalījušies konkursā, ir ieguvuši ekskluzīvas tiesības, kas nedod tiesības braukt nevienam citam. Tādējādi veidojas situācija, ka mums laikam jāgriežas būs Eiropas Savienībā par pārkāpumu procedūru pret Latvijas valsti, jo šīs ekskluzīvās tiesības, ko garantē likums, netiek nodrošināts Latvijā. Kādas sekas varētu būt, jūs griežaties, tad kādas varētu būt šis lēmums? Sankcijas pret valsti? Sankcijas pret valsti. Tas būs atkal izteikts kaut kādos soda procentos, soda naudās? Soda naudās. Liela soda naudas? Es domāju, ka diezgan pieklājīgas. Mēs pirmdien dodamies pie satiksmes ministra runāt, ka šāda veida darbības mums nav vajadzīgas, bet tai pašā laikā varētu būt, ka mēs būsim spiesti to darīt. Ja mēs runājam par autoostām, ir tāda informācija, ka jūs tā kā taisaties arī atteikties no autoostu pakalpojumu, tad kā tas būs kaut kur ceļmalās tiks uzņemts un kāpēc? Autoostas ir viens no pasākumu kompleksiem, par kuru tika panākta vienošanās, un šī vienošanās paredz juridiski likvidēt autoostu monopolu. Faktiski, katram pārvadātājam, katram pasūtītājiem būs pašam jāvienojas par autostu pakalpojumiem, vai viņš viņus izmanto vai nē. Dabīgi autostu pakalpojumu neizmantošana radīs būtiskas problēmas pasažieriem, jo pašlaik pasažieru apmaiņa notiek vienā centrā, tā ir autosta. Ja viņš tiek izmētāts pa vairākām vietām, pasažieriem nenoliedzami radīsies neērtības, bet kopumā autostas bet tas iemesli, kāds autoosts tā kā milzīga maksu prasa? Autostas kopumā no dotācijām vai no pārvadājuma nozares paņem apmēram 3 miljonu latu. Šie 3 miljonu latu šajā grūtajā ekonomiskajā situācijā budžetu konsolidējot pa 5 miljonu latu dabīgi rada tādu tendenci, kad autostu šie monopola pakalpojumi, kur cena netiek regulēta nekādā veidā, bet pārvadātāju pakalpojumi tiek regulēti, šis monopols kaut kādā veidā ir jālikvidē, un tāpēc arī likumdevēji un ministru kabinets izšķīrās par šo te monopolu, juridiskā monopola stāvokļa likvidēšanu. Tas nenozīmē, ka faktiski šis stāvoklis ļoti radikāli mainīsies Latvijā. Tad 2012. Gadā mēs varēsim atgriezties pie vecā labā teiciņa, šoferīt pieturiet pie ceļa gala? Nē, tā noteikti nebūs, es domāju, kad
lielākā daļa pārvadātāju ar autostām ir noslēguši līgumus, un šie līgumi ir spēkā visu šo gadu. Un atteikties no līguma, tas nozīmē kaut kādas sankcijas. Tā kā būs atsevišķi, manuprāt, būs apmēram atsevišķi gadījumi, un tie aprēķini, kas tika veidoti pie budžeta no 3 miljoniem, ekonomija varētu būt 300 tūkstoši lati. Tad galvenais, kas šī gadā mūs sagaida, tā ir šī biļešu cenu kāpums. Un tie procentuāli izskatās līdz kaut kādiem 7%. Līdz, no 5 līdz 7%, bet tas skars pamatā starppilsētu pārvadājums un pasažieru vilcienu dabīgi, kad būs ļoti diferencēta pieeja tarifa politikā, viņa nebūs vienāda visā Latvijā, būs ap lielajām pilsētām būs viena tarifa politika un lielos attālumos būs mazliet savādāk. Būs arī vietas, kur paliks lētāk. Un maršruti netiek slēgti, bet tik samazināti reisu biežums, ja tādu varētu. Nu, procentuāli ļoti minimāli. Ļoti minimāli, jo viss, kas notika iepriekšējos krīzes gadus, bija ļoti radikāls samazinājums. Pašlaik, augot pasažieru skaitam, nevar samazināt radikāli, var būt ļoti atsevišķas vietas, kur kaut ko pamaina. Labi, jānovēl visiem mūsu skatītājiem, lai tomēr satiksme neapstātos, lai mēs tiktu uz darba vietām un lai tas viss būtu arī par paceļam un saprātīgs. Un paldies jums un laimīgi jauno gadu! Paldies!